Visādi, kas jauns? Uj, tu mani nobiedēji. Oj, nu tos es negribēju to nobiedēt. Es tikai paprasīju, kas jauns. Es te nejūtos droši, vai tie ir kādi atkailināti vadi, kur varētu iespirt elektrību, piemēram? Tas man likās. Nē, es nekad neesmu. Vēl es esmu uztraucies par to, ka mēs esam norunājuši, man tūlēļ baterijas beigsies arī. Es domāju, ka tur viss kārtībā, ka es tam droši vien kādas rezerves vēl arī vajadzēs. Nu, nezinu. Vai tu man no patās piemiedzi rats? Nē, es tev nepiemiedzi rats, nē. Nē? Nē. Man sāk galva šodien. Es domāju, ka man ir augons. Bet tev arī vajadzētu aiziet pārbaudīties pie ārsta, jo man liekas, ka tev to redzi, tur kaut kas nav kārtībā. Domāju, ka ok. Labi. Viss ok. Nu, labi. Es iešu tomēr pie tā ārsta, jo viņš man pateiks, kā īsti ir, ko darīt. Jā. Ok. Nu, jā. Nu, tad es iešu arī. Nu, labi. Sestais tips. Pazīst viens sesto, kur dzīvē vienmēr ir tā kaut kā bijis, ka viņam nekas nav bijis svarīgākajās vietās pašam jāizvēlās. Viņš, tur, kur viņš dzīvo, to viņam iedeva, to vietu. Ar mašīnu viņš brauc ar to, kas bija, ka viņš aizgāja uz auto veikalu, tur tāda bija, to viņš arī paņēma. Kur viņa aizsūtīja, tur viņš arī strādā, kur viņam nosūtīja kāds. Un kad es viņam jautāju, ko viņš dara, ka viņš ēda pusdienas, viņš paņem parasti dienas piedāvājumu. nav jāizvēlās, nav jāpiepūvē, nav tas jānonāk šajā šausmīgajā, traģiskajā izvēles priekšā, ka tev ir ļoti daudz iespējas un tev ir kāda no viņām jāizvēlās. Un tas varbūt sesto raksturo, jo labāk ir pieturēties pie pārbaudītām vērtībām, labāk ir neuzņemties risku, jo pasaule ir visnotaļ nedroša vieta. Tas ir tā sestā pamatvēstījuma sev pašam, ka pasaulē nav pārāk droši, un tāpēc tev ir jāmeklē, kādā veidā tu nodrošini savu eksistenci. Un tāpēc viņš visu laiku pārbaudās pie ārsta, viņš pārbauda savu mašīnu, vai tur kaut kas gadījumā jau nekvab, un ja kaut kas kaut kur sīts, tad viņš dodās pie es vienmēr atceros, es nedomāju, ka, bet tā sestā enerģija arī, es viņu ļoti labi pazīstu, es atceros vienreiz konstatēju, nu, ārprāts, mašīnē durvis vaļā netaisās, vai ne, un aizmugurējās, un es visādīgi izmocījos, un viss kaut kā, un tad, nu, traģiski, un es aizbraucu pie servisu, vai ne, un viņi man saka, jūs neesiet, tur kaut kāds tāds bērns, tas sveidzīts, kas tur, vai tās durvis nobaķējās, un, bet viens sestais pie šīs situācijas, viņš tūdaļ izveido scenāriju par to milzīgo nelaimu, no kā tas viss varētu būt, un uz ko tas viss varētu vest, vai citiem vārdiem sakot, sestais, tāpēc viņš pieder pie šī domāšanas vai galvas centra, sestais notiekot kaut kādam negadījumam, tūdaļ viņā ieslēdzās dators, kurš uztaisa, es nezinu, filmu par to, kas no šī negadījuma izveidosies un ar ko tas viss beigsies. Un kaut kur pazabēja prātā kaut kāds piemērs, bet es tagad neatceros. Bet citiem vārdiem sakot, sestais no, jā, nu, teiksim tā, viņš no kaut kādas mušas var izpūst zivonu, pēc tam pats no viņa nobīties un bēgt, vai ne? Jo viņš Un ļoti bieži viņš nonāk pie secinājuma, ka to tā problēma atrisinās pat par sevi. Bet tas nav tas, no kā viņš mācās, jo nākamajai problēmai nākot sekot tas pats scenārijs. Un tāpēc sestiem ir ļoti svarīgas autoritātes. Un tāpēc arī sestais raksturs vai sestā enerģija arī raksturo šo te rietumu pasaulē, tāpat kā trešais. Tajā nozīmē, ka tieši sesto enerģija ir izgudrojusi noteikumus, principus, kārtības, savas drošības sistēmas, līgumus, visu, kādā veidā mēs varam nodrošināties pret šiem te neusticamajiem un aizdomīgajiem cilvēkiem, kas grib noteikt mūs iegāst, apkrāpt, noņemt mums to, kas mums ir, un tāpēc sesto raksturo, ka viņš tiešām, viņš noteikti ir cilvēks, kurš uzstādīs savā mājā vai dzīvoklī signalizāciju, kurš
Sestajā noteikti bija pirmie, kas nopirka kasko, ka tāda parādījās, jo viņi visādā veidā mēģina nodrošināties pret iespējamām grūtībām un problēmām. Autoritātes, ne tikai cilvēki, bet arī kaut kādas struktūras. Sesto enerģija rada dažādas autoritārās sistēmas, vai ne, kur cilvēki var mierīgi dzīvot pēc kaut kādiem principiem, pēc kaut kādām runām, pēc kaut kādām ideoloģijām. Tas ir tā sesto enerģija, kas to rada. Viņi ir pienākumi cilvēki. Viņi darīs visu, kas ir jādara. Viņi būs ļoti lojāli savai struktūrai, savai baznīcai, savam uzņēmumam. Viņi ir pienākumi cilvēki. Viņi, ja viņiem iedod struktūru, viņi aizpildīs visu to vislabā un būs laba kvalitāte, viss būs kārtībā. Bet tikko kā tu piedāvās viņiem kaut ko jaunu, viņi ar to izturēsies ar milzīgām aizdomām. Jo viņi nebūs droši, vai šis jaunais neizjauks vīčinējo kārtību un vīčinējo kaut kādu drošību. Un tāpēc sestie ir ļoti piesardzīgi pret dažādām jaunām idejām un jaunām lietām. Viņi tikai tās lietas atļauj. Kā vadītāji, piemēram, jaunas lietas, ja viņiem ir absolūti atkal skaidrs, kas to īstenos, kā tas viss notiks, vai nedod Dievs, tur kaut kādā veidā kaut kas nenoiet greizi un nesagrau to labo, kas ir. Bet ar sestojiem raksturi tā mazliet interesanti, ka viņus dala tādās divās lielās kategorijās. Un pirmiem ir, kā to varētu latvijas tulkot, viņi ir bailīgie vai fobiskie, un otra kategorija ir bezbailīgie pēdiņās vai kontrafobiskie. Un tas stāsts ir par to, ka sesto dziļuma grēks ir šaubas. Nu, bailes arī, bet bailes un šaubas kopā, tā kā, jā, šaubas. Un viens bēg no šīm bailēm. Viņš bēg no šīm šaubām, viņš meklē drošību baidoties no visa kaut kā un uzbūvējot sev maziņ nocietinājumiņu, kur viņi var patvērties un vai viņi var kļūt par kādu skuvīti kādā lielā uzņēmumā, kur viņiem ir nodrošināta auga līdz pat pensijai, vai viņi ir kādā vietā, kur viņi var citādā veidā būt droši. Un tas raksturo šos te fobiskos, bet kontrafobiskie savukārt ir tādi raksturi, kuri baidās, bet viņi bēg no šīm bailēm uz priekšu. Ja tie bailīgie bēg uz atpakaļ, tad tie kontrafobiskie bēg uz priekšu. Un tāpēc dažkārt tos kontrafobiskos var sajaukt ar astotajiem. Jo šie kontrafobiskie sestiep, šis raksturs, viņš ir tāds ļoti, nu kā lai pasaka, ja tie fobiskie respektē autoritātes, tad tie kontrafobiskie nerespektē tās autoritātes. Viņi tajā nozīmē, viņus nerespektē, ka viņi tās autoritātes, viņi esošās autoritātes apstrīd. Un viņi meklē drošību kaut kādā pašu radītā sistēmā. Un tāpēc bieži vien kontrafobiskie sestie kopā ar astotajiem, lec ar parašutiem un brauc ar motocikliem un gāžās un krīt un bieži vien viņi, bet ja astotie to dara no tā, ka viņi ir pašpārliecināti par savu spēku, tad kontrafobiskie patiesībā viņi nav pārliecināti par savu spēku, viņi šaubās, bet viņi tāpat izmēģina tās savas spēju robežas. Viņi ir visu laiku, viņu antenas ir vērsts uz to, kad tik kaut kas nenotiek, kad tik kaut kas nenoiet greizi. Un tas ir kaut kas, ko viņi nepārtraukti pārdomā un plāno un mēģina izdomāt visu iespējamos glābšanas scenārijus. Ienākot, piemēram, telpā, viens piektais mēģinās apsēsties tuvāk durvīm, lai viņš varētu, kad viņam tas viss apniks un tie cilvēki būs vietas kaklam, tad viņš varētu nemanīt aiziet. Un neviens to nemanīt. Sestais arī nosēdīsies tuvāk durvīm, bet tas ir tāpēc, ka gadījumā, ja viss bruks, vai kaut kas notiks, ka viņš var ātrāk tikt no telpas ārā un aizbēgt. Tās ir divas dažādas motivācijas. Jo sestie, nu jā, bet viņu, tur, protams, arī ir
Es domāju, ka tad šī sesto enerģija ļoti labi ir priekš. Ļoti, ļoti tas ir, teiksim, uz viņiem balstās tā, tā teiksim, mūsu kaut kāda tiešām arī sistēma un sabiedrība. Bet tas negatīvais, protams, ir tas, ka viņi neizvērtē bieži vien to, kas ir šīs sistēmas uzdevuma un jēga, viņi vienkārši ir skrūvītas un teiksim, šī sesto enerģija arī ir bijusi klātesoša pie tiem režīmiem, kas ir ļoti daudz slikti izdarījuši pasaulē. Tas evaņģēlija pasludinājums, kas viņiem būtu jāsaka, ir, ka pasaule ir droša vieta, ka cilvēki ir uzticami, ka tu var uzticēties, ka tev nav visu laiku jānodrošinās, tev nav visu laiku kaut kā jābaidās no mums. Ka tu vari justies droši, ka mēs tevi neapdraudam. Un tas, ko es sacīju jau vaikam pašā sākumā, ka ja pirmajā iekšā ir tikai viens iekšējais tiesātājs, tad sestajos sēž vesela šīte komisija vai teiksim, iekšējā biedra tiesa. Un tieši tāpēc, ka šī komisija viņā sēž, viņam ir grūtības pieņemt lēmumu. No tā dzimstās šaubas, jo katrs šis komisijas loceklis ir ar savu viedokli. Viņš, kā galvas tips sestais, viņš paredz kaut kādus rezultātus, sekas, un tāpēc sestajiem ir grūti pieņemt lēmumu. Baigās lietas. Tas labi. Nebūtu labi, ka izdegt caurums. Nu, lūk. Tas, ko es gribēju vēl piebilst, sesties šaubās arī par sevi. Viņi paļaujās uz zināmām vērtībām, kas viņiem ir pazīstamas un zināmas. Un viņiem, protams, ir raksturīgi ļoti spēcīga vainas sajūta. Un garīgajā dzīvē viņu grēku nožēlu arī dzimst no bailēm. Un te ir jāpiemin tas moments, ir ļoti jāpiesargājās kaut kādā veidā ieprojicēt bailes, vai draudus Dievā, ja mēs mēģinām sestajam stādīt priekšā, piemēram, Dieva tēvu. Jo tas ir tas, no kā sestais visvairāk baidās, ka arī Dievs varētu izrādīties tāds, kurš var viņu apdraudēt un var viņu apsūdzēt un tiesāt. Un tāpēc, jā, un es domāju, ka varbūt sestā enerģija ir tieši tā enerģija, kas rietumu pasaulē, rietumu garīgumā ir radījusi šo te tiesājošo cilvēkos bailes iedvesošo Dievu tēvu, jo nu, mēs Jēzus savukārt konceptā, ja tā var teikt par Dievu, samērā maz redzam šos te aspektus un nianses, bet kā mēs to zinām vienā tādā konvencionālā rietuma kristietībā, tas ļoti ilgstoši spēlējas ļoti nozīmīgi lomu, vai ne, kad no Dieva ir jābaidās, vai ne? Dievs ir kaut kas aizdomīgs, viņš uz jums skatās, nekad nevar zināt, kur viņš ir, vai ne? Un ka viņš visu redz un ka viņš tiesās, vai ne? Un šīs te visas lietas, tas ir tās sastā bailes, un tāpēc arī sastajam ir jātiek vaļā no šīs iekšējās komisijas un ir jāuzticās sev, un ir jāpieņem tas lēmums, un ir jālec nevis ar parašūtu kaut kur, bet viņam ir jāpieņem lēmums un jāiet uz priekšu, un jāizvēlās kaut kas, nekā nekas, kā tajā ziņā. Jā, kas vēl tāds pie sestajiem? Man šķiet, ka viņiem stiprināt to paļāvību, kad nu, viņi cenšas vienmēr sagatavoties, nodrošināties arī pret pilnīgi neiespējamām briesmām, un kā reize vēl pievelktās, ja viņi ir pārbaudījuši 40 reizes savu bagāžu, tad tieši viņi tiks paņemti no lielās check-in rindas un pārbaudīti viņu, kaut kas tur nebūs. Līdz ar to stiprināt to paļāvību, nu, tu nepaņemsi lietu uz drēbes, iziesi ārā,
un salīsi. Uznāks lietas, lai arī solīja, ka nebūs lietas, bet nu salīsi. Nu nekas, tu izdzīvosi, būsi laimīgs, pārģērbs drēbes un dzīve turpinās. Nu viss kaut ko mēs nevaram paredzēt. Mm-hmm. Jo tās bailes ir dažreiz tās, kas viņus bremzē izbaudīt, man liekas, un izdzīvot dzīvi. Mums ir vairāk arī sestiet tādi kolēģi un tuvi, un fantastiski speciālisti tiešām, kas, bet viņi, nu arī, lai sevi tā kā visu laiku tās šaubas. Un tad viens tāds gadījums par Valmierā ir sajūta par Knatvērdu, kad gāja baskāja taka, kur iet cilvēki ar basām kājām, tur pa čiekuriem, akmentiņiem un tā tālāk. Ir arī citur Latvijā tāds. Un purš produktu daudz cilvēki iet, un viens tagad speciālists pat saka, bet kas tas vispār pārprāt, ka kaut kas tāds ir? Tur taču, kur ir higiēnas jautājumi? Tur taču var dabūt kāju sēnītis. Un cits cilvēks, es tur nu, viņš saka, es nekad tur neiet. Tas ir vispār, kā tas var būt. Un tik populārs turismu objekts. Un cits cilvēks pat neiedomātos to, ka tā var būt. Bet viņi uzreiz to ierauga. Un pat, ja dabūt tās kāju cēnītes, cits neatteiktos no tā. Viņš pēc tam izārstētu viņus un visi dzīvo tālu. Viņš būtu piedzīvojis skaistu pastaigu. Bet sestais ieraudzīs. Un viņi ir ļoti labi, nu tāda riska menedžeri un nu, tā stabilitāte ir ļoti laba. Un viņi iedod arī brīžiem realistisku skatījumu. Reizē tur ir arī kaut kāda spēle, man liekas, ekstrēmie sporta veidi un tādas lietas arī tur ir tā saspēle ar to risku un ar to bāju. Jo reizē šis pats kolēģis, kas baidās iet pa sajūta tā, ka kailām kājām kāp kalnos. Un nobrauc trīs dienās 400 km ar iteri. Nu tā, ka tur ir tāds spēks reizē ar to risku izvēlēt. Un vienmēr gatavs. Kā Eberts raksta, ka vai nu viņi pārkāp likumu vai nu aizstāv likumu. Bet viņi darbojās ap vienu lietu, vai ne? Pasaule ir droša vieta. Pasaule ir droša vieta, var uzticēties mums. Pieņem to mainīgumu. Viņš teiks, viņš ļoti labi dzirdēs savu vietu. Viņš pat redzēs. Un tāpēc viņš ir tik ļoti populārs rietumu pasaulē. Viņos, varbūt viņos ļoti ātri nu, beidzās tas cīnītājs spēks. Jo viņi uzreiz to, tas sliktākais scenārijs, ko viņi iedomājās, nu, viņi nespēja, nav atvērt tam pozitīvajam, vai ne? Jā, protams, jā. Un katra krīze ir kā tāda diezgan spilta konfrontācija ar to, ka pasaule mainīga, jo viņiem ir tik spēcīgas spējas paredzēt visādus scenārijus, un viņi rada drošu sajūtu vienā dzīves posmā. Viņiem liekas, ka tas ir kaut kas ka stabils un nemainīgs. Jā, vienmēr būs. Un tad kaut kas notiek, un tas tiek atņemts, izsists, un tad ir, tas ir ļoti liels restarts tad dzīves. Tas ir saistīts, es domāju, ar to briedumu vai nenobriedušais vai nobriedušais. Protams, ka tu, ja tu esi iepazinis savus bailes un tu esi uz viņām skatījies un tu esi tā kā, es nezinu, kā latviski, ir tas kaut kā dezintegrējies, ir kaut kāds cits vārds. Nē, tā kā atraisījies no tām bailēm uz viņām paskatījies, es domāju, ka nu, uz visa, uz ko mēs varam sevī paskatīties, mēs piepieši iegūstam tās lietas otru pusi un mēs tajā ziņā, protams, bet es domāju, ka tur es varu to piekrist, ka tāpat kā ceturtais, kurš ir daudz cietis un daudz izrādījies, kā liels cietais, viņš iziedams caur tām ciešanām, viņš zina tās ciešanas, viņš ir spējīgs viņās funkcionēt un spējīgs citiem palīdzēt. Tāds sastais varbūt arī tādās situācijās, viņam nav svešas bailes, tur, kur visi ir pārbījušies un vispār nezin, ko darīt, viņš tās pazīst. Tas nav.
Viņš ir gatavs arī to kādā. Nu jā, tur, kur visi šaubās, vai ne, viņš ir gatavs pieņemt lēmumu. Un citi bija pārsteigti. Paradoksālā kārtā. Viņš ir Gunai jautājums, jā. Kas tur bija sastējama par to bērnību? Ar bērnību viņam iespējams ir tā problemātika, kas saistās ar to, ka viņš ir dabūjis kaut kādu pēdējās traumu tajā posmā, kur notika tā atšķiršanās no mātes mazajam bērnam, kur viņam jākļūst pastāvīgam, viņš sasniedz kaut kādu vecumu, kur viņam ir jāatraisās no mātes personas, jo pirmajā dzīves gadā bērns vismaz līdz kaut kādiem 9 mēnešiem atrodās simbiozē ar savu māti. Un sestais kaut kādā veidā viņš nav uzticējies tam, pie kas viņam dos to, nu parastā tēva persona, pie kuras viņš tad tēvs dod to atraisīšanās. Tas ir tas mērķis, kādā veidā tas bērns iegūs ar autonomiju. Un varbūt tas varbūt tas arī saistīts ar tā otra vecāka neesamību, ne? Ka viņš nav tā pīstam atraisījies no tā, kas viņam dāvāja to drošību, viņš nav atradis drošību ārpus mātes un nav atradis, kur tad es varu justies droši, kad es esmu kaut kas cits nekā mana māma. Un tur tā problēma, man šķiet, varētu būt radusies arī. Bet droši vien tam ir vēl kaut kāda priekšvēstures. Dažkārt jau tas ir. Nu, manuprāt, tā vainas sajūta dzimst tajā, ka tu jūties tā kā atbildīgs, bet tu nespēji tu atbildību uzņemties. Tā vainas sajūta ar to domu, ka, kā to labāk pasaka, nu, jo tu baidies no kaut kā, un man liekas, ka bailes ir ļoti saistīts ar vainas sajūtu, jo tu jau baidies no sevis, tu baidies no tā, ka tu varētu būt iemesls kaut kam, no kā tu arī baidies, un tā vainas sajūta ir, man liekas, ka vērst ar uz pašu, ka tu esi vainīgs par sevi, un tāpēc, lūk, šo, tu pats sevi... Tu pats no sevis baidies, tu pats sevi uzmani, var teikt tā, tu esi pats pret sevi piesardzīgs. Un tur man vienkārši ir tās saknes. Ir tas skaistais Vaclavika stāsts, to es arī gribu noslēgt. Ir tāds viens psihologs Vaclavika, un tas stāsts ir par āmuru, dzirdējuši. Ka vajadzēja vienam cilvēkam reizi āmuru, un tas cilvēks dzīvoja pirmajā stāvā. Un piektajā stāvā savukārt dzīvoja cilvēks, viņa kaimiņš, kuram bija tas āmurs. Un tad tas cilvēks izgāja no savu dzīvokļu un gāja augšā pa trepēm. Tad viņš ejot atcerējās, ka šis augšajā stāvu kaimiņš kaut kad nav viņu uz galam tā šķietīgi draudzīgi pasveicinājis, tikai kaut ko nobrukšķējis. Un ejot tālāk viņš atcerējās, ka viņam ir vicies aizdomīgi, ka viņš uz viņas sievi ir kaut kā tā ne tā paskatījies. Un tad kāpjot augšā viņš atcerējās vēl, ka kaimiņšiem 50 cents ir parādā palicis. Un tā, nu, vēl viņš šo to atcerējās, un tad viņš piepāvēja pie kaimiņa durvīm, kurš viņu atvēra. Un tad tas cilvēks teica, ja tu ratā ar savu āmuru. Ja viņā bija uzaudz tas dusums par to, ko tik šis cilvēks no ļauna viņam izdarīs. Un tā, nu, tam sestēm paliek bez āmuru.